Привет, ман, ман, камера смузия. Маркус забивается перш. Lai parādītu jums pēc tam, kā mēs strādājam pa vienai, pa divām. Hop! Visinteresantākais ir tas, ka mēs pat nezinām, ar cik mēs šodien strādāsim, jo mums sen nav bijis tāds... Pēc pašsūtām. Nē, mums sen nav bijis nopietnis kaitreniņš, jo mēs aizbraucām pagājušais uz to jauno Lemon Gym, un tur nebija josta. Mēs pat tur nedabūjām patukties. Šodien mēs esam savā Lemonā atpakaļ, mums ir visi iespējas izpausties. Un tagad mēs esam domājumos. Pagaidām 120, bet kolēģi viņi galīgi kā pagājus iegāja. Jā. Nezinu, jāskatās būs. Man jau vispār balss. Muguriņi jūtās. Muguriņi kolēģi jūtās. Markus un Straivīt statīvu. Te jau seriozinā filmēšana notiek. Aizgāju simku? Jā. Es nezinu, it kā ir, ne? Pa cik pirkt tādu fotoaparātu? Jā. Tas jau profesionālais. Markus kaut kur pazudis staigā, jūs meklē. Vai visu zāli jauniec. Op, op. Yeah, buddy! Bērš, tā minimāla, tāda maziņa ļoti izskatās. Mazais tieši dabūju, bet pa lielu būs laikam. Pārā viduklim. Tā normāli. Uz kuru caurumu? Uz video. Man pirms kebabiem uz trijiem vērās ciet. Nē, zakačai kogai. Nu jau, nu jau. Ā, šitā pa lielu bija, jā. Es te izpār jau piekdienu smūdā. Aizies, 100, cik tur? 120? Vēl sildīšanās notiek mums. Kolēģis rekru gatavojās šausvaļā. Mums vispār kaut kāda interesanta lieta ir. Mums augums ir vienāds, bet es nevaru izcelt to štangu ārā. Mums stāv viņu vienā līmenī. Es izceļu, un man neiet viņu ārā. No šitajiem tepiņiem, kad es pieceļos, es nevaru ārā dabūt, jo man viņa ir šitenī līmenī. A, Markus un viss kārtībā ir, un mēs nevaram saprast. Kaut kā. Tā magic. Ko magic līd? Magic vēl mums līd rādīs, kā vajag. Mākas, cik 120 jau uz grīferā? Jā, viņš man dzen. Cilvēks man dzen, lai es taisu sjomku viņam. Opa. Kā iest un cik tad tad saka sanāk? 60 kg. Katrā pusē. Šitie klipši vispār bomba. Man patīk. Kādā krāsā to tur ar zilā bija? Jā. Gribu redzēt, ko viņš liks virsū tagad. Ko tu gribu redzēt? Pampūk, no mēs nav. Mekle. Jā, iet mekle. Nobaks. Stiepi, saguris. Neizgulējies. Čaujas ar saviem cilvēkiem. To te? Es jūs tiešām ļoti mīlu, ā. Bet galīgi nav droši ar tādu zeņu mācu. Visu aizmirst. Es saprātu, ka es esmu sevi sēdījus. Vienkārši garlaicīgi vēl svari. Jā, ar tiem ģetskiem svariem strādāt vispār. Svari vēl nav un ir garlaicīgi vispār bez filmē. A, kas tur vispār notiek? A, tur sjomka vispār notiek. Es tā. 150 bintītis jau uzliek. Jā? Nē, nu tā jau viegli visiet, bet tā vienkārši super, tu mums labāk. Es nevā daudz jautāju, prieš kam tās ceļu bintas ir vajadzīgas. Arī paskatrot kaut kādai? Varbūt tu zinās. Bet ir speciālisti, kas tev tāpat kaut ko varbūt uzrastīt. Sabintē, lai viņš vienkārši stabilitāte, lai suportiņš ir celīti. A, ikdienā prasītos? Ikdienā? Lai nav šitie. Ikdienā varbūt. Tu pisi daišu to celīgu šitā iet. Dažreiz kaut ikdienas bintīt neprasītos, tai vieglāk iet? Jā, kaut kāds ir to te saitīti, lai nesauca līdz krakšķo viņu arī bieži. Ui, es viņu jau nav vilkts ārā. Tas jau vispār, ja mēs viņu izvelkam, tas ir... Tas jau ir traks treniņš, znači... Tas jau tā jau mērķi. Čau,
visiem saviem cilvēkiem. Es jūs ļoti tiešām mīlu. Žoskāk strādā. Bez jau ir viņas nepatīt. Jā. Par to padarīt. Pastāst, ko mums uzrakstīja. Man viens cilvēks uzrakstīja, ka lai mēs uzsaisam maiks ar savu logotipu. Žoskāk strādā. Žos. Ko jūs domājat, cilvēki? Mēs varētu priekš jums varbūt uztaisīt, ja jums būtu interesanti. Zeķis ir. Vakardienas zeķīts. Tās jau nedēļniecas. ir jau kāds, kas taču nespratīs. Uj, kā Sabina teikšu. Esmu gatavs? Nē, nē, esmu. Yeah, guys, it's a real rapčik. Kolēģis bintēsies te. Dešu, kas neuzliks. Es atnācu tevi uzfilmēt. Davai. Pēc tam varēs tā. Markus velk leginsus. Ir komentārs uz piegājienu. Kolēga. Kā es atteicu? Sārzemēs redzēju, kad bijām priekš pleca, bet Latvijās nes redzējis tur veselu sistēmu, kurš tu apkārt tīnies. Tev tur plecu viņš tur, nu, baigi prikoļna. Bet es ar tā transformatoru nezinu, kā es teigātu. Šāku, tā kā piedzimis no jauna. Te jau vesela sistēma. Sabintējies, kājas, rokas. Šausmas. Saku čau visam saviem cilvēkiem. Es jūs tiešām ļoti mīlu. 142. Maz jāliek vēl svars, laikam klāt. Uguras apšanās. Tikko pārlikām šito no, cik tur ir, no 6-7. Jo kādam ir muguru sarāvusies, viņš nevar izsalt ārā. Nu kā sarāvusies? Es varu? Šo tu nesināji? Mēs esam vienādu augumu, bet viens var izņemt ārā, otrs nevar. Bet šitas ir pats, ne? Iedomājies, man viens 6 teiks, šitā jāgi viena reizkājas izsalt. Tas tieris tik zemu ir. Muguru sapušu pēc cegas jūs. Man arī pēc 100 cegas muguru sapušu darījums.